Krāsu un rakstu spēle, kas savstarpējā vijumā veido savu ritmu. Tā tēlēni būtu raksturojami sarkaņu amatskolā tapušie rokdarbi. Citi zīmē mandalas, jā, es vienmēr saku, mums aušana kā mandala, jo ļoti atkarīgi no garastāvokļa arī liekas krāsas. Tu kādreiz saliec čupiņā ļoti skaistas krāsas, bet lakatā tu viņas nevari salikt, nu nesaliekas viņas. Un tad pēc kāda laika garastāvoklis mainās un ar tām pašām krāsām sanāk ļoti smuki, nu vismaz man tā ir. Nu tā sega manam maliņā. Pirmā mūsējā vidzemes satiers sega, jo nu, tā nav audēja, ja viņai nav mājā satiers segas vidzemes. Pievērsties rokdarbiem sarkaņos Ivetu pamudinājusi vietējā bibliotekārīte, kurai radusies doma par pulciņa izveidi bibliotekas paspārnē. Vispirms uz rokdarbnieku pulciņu, un pēc tam sākās aušana, jāatveda Viļums un Stelles. Es teicu, nekad dzīvē, ne mūžam, es neaudīšu, es apskatījos tā garā mejot. Bet tad, kad Mailīša Inese mani ielika tajā stelēs un es novadu pirmo segu, bija āķis lūpā. Tā iepatikās un es nekad dzīvē neticētu, ka man varētu patikt un arī padoties, jo rokdarbi nu nebija mana stihija. Toreiz bija tādi ļoti modē tanī laikā pulciņi pie bibliotekas, kur sanāca sievas un darbojās. Un tā mēs sākām ar rokdarbiem. Lai ko es arī darītu, lai kādas tehnikas apgūtu, sirdslieta man tomēr ir rokdarbi. Jo smalkāks rokdarbs, jo man sirds gavilē. Sākotnēji kā rokdarbu pulciņš, vēlāk jau kā Tautasnama Kalnagrava amatu skola, tā darbojas no jau 10. gadu, apvienojot rokdarbnieces no visa plašā novada. Aušanas prasmi, pārņemot Ineses Mailītes Saulēk iesākto, no jau 3. gadu te māca meistare Daira Drozdova. Ar vien ejam plašumā savās zināšanās, padziļinam savas zināšanas gan teorētiski, gan praktiski, bet sarkaņa amatskola ir īpaši ar to, kad bieži vien audējs sāk aust tieši ar Viļumsona stellēm, kas ir mūsu skolas prieks un lepnums. Un arī jaunākās prasmes ir velkamā iekārta, ko esam apgūšas. Katrā ziņā, tad, kad tu pats esi radījis kaut ko šādu, pats krāsojas arī šīs te dzies, tad gandarījums ir, ka tu izņem no stellēm un kad tu esi radījis kaut ko jaunu, unikālu un tikai tev tas būs, nevis visiem pēc kārtas. Tas, laikam, ir tas lielākais prieks. Vienu brīdi jau aušana vispār bija, nu tā, kaut kā noklususi, paklususi tās lielās studijas, kas bija tās, jā, bet tagad nu sāk ļoti, arī pat mazajos pagastos mētrienā tagad uzrakstīja projektu stelles nopirka, un tā kā vispār iet plašumā. Forši, kad rodas interesi. Nākat darboties pulciņā, mēs sagaidām visus ar atpastām rokām ar smaidu. Ar aušanu ir tā, vai nu viņa uzreiz patīk, vai nepatīk. Un tad jau, ja nepatīk, tas neko jau daudz nezaudēs. Varbūt 2 stundas, lai saprastu. Bet arī 2 stundas, lai saprastu, ka patīk. Rokdarbu naušanas studijā tapušos darbus patreiz var apskatīt Madonas muzeja izstāžu zālēs, ekspozīcijā Krāsēni un silti, kas skatāma būs līdz janvāra beigām. Nu, izstāde tā jau ir katras audējas sapnis, man liekas, nu, jebkura rokdarbnieka kādreiz nonākt izstādē. Jo mums jau ir tā ļoti paveicies, mums Mailīša Inese, kad bija vadītāja, mēs jau esam no Republikas izstādēs piedalījušies tur jau. Kuldīgā ar segām, līgatnē ar paklājiņiem, tad Madonā segu izstādēt. Mēs jau esam diezgan lutinātas. Tik vien mums tā stāža ir aušanā. Un tad jau nu, tas tomēr ir kaut kāds stimuls, kaut ko skaistāku, kaut ko labāku. Nu, un izstādes iekārtošanā arī ļoti no svara. Piemēram, te ir nu, ļoti skaisti atnākt, paskatīties, redzēt, kad var izaust ne tikai standarta segu kaut kādu, bet nu, ot, visādus pilventiņus, paklājiņus, stepiķīšus. Mēs darīsim, mēs iesim pa spirāli un kā ar katru. Ar katru pakāpienu kāpsim augstāk un augstāk savā meistarībā un mēs iesim uz augšu. Jo šī izstāde sarkaņiem tas ir liels solis uz augšu. Ļoti liels. Padomēju, 10 gadi pagāja, kamēr mēs sadūšojamies tādai lielai izstādei. Bet tas ir liels solis un var redzēt pēc darbiem, ka mēs varam konkurēt arī ar citām studijām. Ne skoliņām, bet studijām. Jā, kuras ir iegūšas šo augsto nosaukumu. Pilnīgi noteikti. Sandra Zerņelvis Cāzers, RTV.